Sākotnēji Finanšu ministrija plānoja atvēlēt 2 miljonus eiro, bet tad summa pieauga. Cik daudz katrai pašvaldībai izrēķināts pēc tā, cik gara ir robeža ar Krieviju vai Baltkrieviju. Piemēram, Ludzas novadam tā ir garākā – 141 km, tāpēc summa 822 tūkstoši eiro. Finanšu resursi pamatā rasti no iedzīvotāju ienākuma nodokļa prognozes, norāda ministrijā. Tieši šo novadu sociāli-ekonomisku, kā arī drošības situācijas stiprināšanai. Par šo piešķirto vai plānoto finansējumu, protams, kā to izlietot, lems pašas pašvaldības. Vadlīniju nav, pēcāk nebūs arī kontroles. Latgalai konkurētspēja tieši pierobežu pašvaldībām ir gana sarežģīta, izaicinoša, un tāpēc šāda papildus dotācija viņiem arī dotu iespēju veidot īpašas programmas tieši konkurētspējas veicināšanai. Nauda ieripos pašvaldību budžetos, kuros lielākie izdevumi parasti ir izglītībai. Augšdaugavas novadā, kam iedalīta mazākā summa – 220 tūkstoši eiro, nevēlas slēgt pierobežas skolas. Tajā uz 4 pierobežas pagastiem ir 2 vidusskolas, un abas neizpilda minimālā skolēnu skaita kritēriju. Katrā mācās mazāk nekā 45 vidusskolēni. Viena medaļas puse ir konkurētspējīga, otra medaļas puse, ja mēs skolu aizslēdzam, tad pasakam, ka tur nav nekā. Nu, tas tāds svarukausos ieliekas, nesaprotami kā. Pašvaldība kā ieguldījumu konkurētspējā redz arī ceļu remontus, taču 11 km garā pierobežas ceļa skrudaliena saliena remontam nepieciešami 15 miljoni eiro, un tas ir valsts ceļš. 4 pierobežas vidusskolas un pašvaldība ar finanšu problēmām, kuru dēļ kopš vasaras sākuma samazināts darba laiks, ir Ziemeļlatgalē Balvu novads. Mēs neesam spējīgi arī samaksāt konkurētspējīgu atalgojumu saviem darbiniekiem. Mums pietrūkst līdzekļu daudzām vajadzībām, un tad mēs kaut ko dabūjam, kaut kādos pabalstus, bet tas nekādā ziņā nesekmē novada attīstību. Balvu novadam atvēlēto nepilnu 500 000 eiro varētu ieguldīt tehnisko dokumentu izstrādēji. Domas priekšsēdētājs stāsta, ka tie nepieciešami, lai pretendētu piemēram uz Eiropas Savienības līdzfinansējumu, angāru celšanai vai ceļu būvēšanai, uzņēmēju pievilināšanai. Lielāku finansējumu viņš sagaida no Pasaules bankas. Uz Latviju šonedēļ nosūtīts viņu piedāvājums ar ieteikumiem vairākās jomās, lai palīdzētu Latgalai pārvarēt ekonomisko atpalicību. Dīnija Jemļanova, Tenis Bukovskis, Latvijas televīzija.